Redījumā skatieties, lauksaimnieku protesta akcija Limbažu novadā norisinājās Skultes pusē. Salacgrīvas muzejā top jauna pastāvīgā ekspozīcija Lībiskā piederība. Jau piekto reizi norisinājās Olimpiskā centra Limbaži basketbola čempionāta Zvaigžņu spēle. Pirmdien ap 2000 tehnikas vienību 16 Latvijas pilsētās un novados piedalījās lauksaimnieku protesta akcijā. Limbažu novada un tuvākās apkārtnes zemnieki pulcējās Skultes pagasta Mandegās uzņēmuma Elagro Trade teritorijā. Traktoru un citas lauksaimniecības tehnikas bija daudz, cilvēku vēl vairāk. Akcija novadā koordinēja Salacgrīvas pagasta zemnieku saimniecības robežnieki saimniece Ieva Alpa Eizenberga. Ļoti liela grupa lauksaimnieki ir savākušies, ne visi bija pieteikušies un nezinu par to priecāties vai bēdāties. Es kā organizators par to uztraucos, protams, bet kā lauksaimnieks esmu absolūtā sajūsmā, jo šeit ir jūtama vienotība un arī braucot pa šosejiem, piestājot pie grupiņām atsevišķām, kas gaidīja koloniju no Ainažiem, fantastiski vienkārši. Noliktajā laikā pulksten 11. Todien tehnikas vienības izbrauca no Elagro Trade laukuma, lai vienotā lēni braucošā kolonā dotos apmēram 7 kilometrus pa A1 šoseju Rīgas virzienā, tad uz Bīriņu pārvada apgrieztos un braukt atpakaļ, un tad šādas brauciens atkārtot vairāk kārt. Zemnieki atzīst, nav vai izvērst citu iespēju, kā panākt, lai viņos ieklausās. Ļoti nogurdinoša sezona šī bija. Bija jau gaidāms jau 22. Gadā, ka tā varētu būt. Bija solījumi, bija mēģinājumi kaut ko mainīt. Nekas neizmainījās, klāt nāca katastrofālais sausums, nepārtrauktā klikšķināšana, govi pakaļu bildēšana, mēslu bildēšana, sūtīšana visādās programmās. Tas vienkārši savilcēs ar visu, tur vairs neko neizdarīs. Lauksaimnieki zemkopības ministram un ministru prezidentai izvirzīja 5 prasības ar konkrētiem termiņiem. Tūlītāju Krievijas un Baltkrievijas pārtikas produktu importa aizliegumu, 5% PVN likmes atjaunošanu Latvijai raksturīgajiem augļiem, mogām un dārziņiem, birokrātijas mazināšanu nozarē, plašāku pieeju apdrošināšanas un apgrozāmo līdzekļu programmām, kā arī atteikšanos no nacionāla līmeņa zemes apgrūtinājumiem vai citiem zemes lietošanas ierobežojumiem. Tie solījumi, ko solīja 20 gadus, tas birokrātiskais aparāts, cilvēks praktiski nospiež gar zemi. Nav spēja izdarīt tās viss. Un nekas nemainās, jo 25 gadus stāsta vienu un to pašu. Mēs esam tur, kur mēs vienkārši grimstam ar vienu dziļāk. Un nekas nemainīsies, ja mēs nepiespiedīsim viņiem atbildēt par saviem vārdiem, par saviem solījumiem. Tagad pat viss miljoniem naudas aiziet postā, un neviens neatbild ne par ko, tikai mainās ministru un jauni soli vispār riebās runāt par tādiem jautājumiem. Ir paņems Igauņi to pašu vilcienu iepirkumus. Viņi sāka ar mums reizē 2009. Gadā. Sāk reizē vienkārši pirkt. Viņi jau tagad dažiem sastāvs maina ar to pašu čehu firmu. Mēs līdz projām vēl neesam nopirkuši lāgu vilcienus. Miljoni izmest un neviens nepa ko neatbild. Tas ir tāds bezatbildība no valsts puses. Mums nav saimnieka. Problēmas jau visu laiku ir. Tas ir tāds, kad tu redzi, ka kaut kur publicē kaut kādu statistiku par tiem pašiem gaļaslopiem Vācijā tur maksā tik un it kā kopējais Eiropas tirgs, bet pie mums jau tā cena līdz Eiropas cenai kaut kā neiet. Izmaksas degvēl maksā tikpat, cik Eiropā. Detaļas viss, tehnikas jāpērk, tur vienkārši cipari pasakojam vienkāršam, kādam, kas strādā kaut kur vienalga, pasaka par kādiem cipariem to tā tehnika jāpērk, tad jau zemnieki bagāti ir, bet tas ir viss ar kredītiem, un savādāk jau arī nevar. Un ne jau vienmēr var skatīties no tā lētā galva, citreiz ir jāpērk tā tehnika tāda, ka tas pamatā ir tie darbrīki, un darbrīkiem jābūt ir tādam, uz kur tu var paļauties un ko tu var strādāt.
Katrs uzrunātais lauksaimnieks atzina, sāpīgākais un nogurdinošākais jautājums ir tieši birokrātijas sloks. Tas pats platība maksājuma iesniegums, ja iepriekšējā periodā viņš aizņēma mazāk laika aizpildīšana, tad tagad tur vēl ir visādas ekoskēmas un tas un šitas, un tā pildīšana paliek vien garāk, un tad tev jau, tur jau vairs nav. Tur pat tām ekoskēmām ir stingri jādomā, ko tur likt un kur tur likt, jo tur tā bezāršana, piemēram, ieliks laukus bezāršana, pēc tam tu nokonstatē, ka viņš tomēr nedod to vajadzīgo rāšu, ka viņu vajag tur vai nu pārsēt zālā vai ko, bet tu esi ielicis jau uz diviem gadiem, ka tu viņu nevar kustināt, tad nu, nav variantu. Tā kā šogad, piemēram, ļoti to varēja just zālā, kur iepriekšās gadus puslīdz rāžas bija. Un šogad ar to pavasarī augstums, pēc tam sausums un viss kopā tur vienkārši aizbāc uz to lauku pēc jāņem vēl un nekā nav ko pļaut. Sprīt gar zālīt, kur knap pļaumušiņi ķer un tad vai tur būs pēc tam kaut kas vai nebūs. Papīra jūra pa katru. Tagad pat tos sataisīja visādus un neviens nestrādā lāk. Un katreiz miljonus metāra un neviens nepa ko neatbild. Labosim. Pietaisīsim, uzlabosim. Nu, kur tas viss ir? Nekur. Nu, viņi vēl mācīs, kā mums ir jāstrādā, kas ir jāsiek katru dienu, kas vispār riebas. Nu bardaks, teikšu atklāt. Varēja daudz kur runāt, bet tam nav jēgas, vienkārši kaut kas ir jāpanāk. Nu, nevar ilgāk. Nu, nevar. Nekas mums te ir nepaliks no tās Latvijas. Nekas nepaliks, ja šitā te darās. Nu, tas ir vāks. Vāks visam. Un vāks jāuzliek viņam vienreiz. Nav laika darīt savu pamatdarbu, kad ir tik daudz atskaits. Tās atskaits ir tādā veidā, ka viņas nemaz nevar iesniegt, jo nav sakārtotas datorsistēmas. Un tas ir vairākās nozerēs tādas tās lietas, kas ikdienā neļauj darīt to pašu pamatdarbu. Mums kaitkopējiem. Jā, ar dzimšanas laikā ir visu laiku kaut kas jāvada, nu tad ar datoru kūtī nesēdēs. Nu. Un tas ir ļoti grūti, un tad nāk visādas kļūdas mums ārā, vai ne, kuras mums ir pašiem pēc tam jālabo. Saimnieces uzsver arī to, ka noteikti būtu atjaunojama 5% samazinātā PVN likme augļiem un dārziņiem. Tas tik labi strādā, un tagad tomēr to atkal uzcēla augšā, jo mums jāprot nosargāt savus tirgus, un mums ir jāmaksā par to, ko mēs saprotam, no kurienes tas ir cēlies un kur tas ir audzis. Un tāpatās tāpēc ir jāaizliedz arī tas imports no Krievijas un Baltkrievijas pārtikas precēm. Mums ir jāsargā savas tirgus un jāēd sava pārtika, kur mums ir savi drošības standarti, sava izcelsme. Viss tas transporta ķēde ir saprotama kilometri, no kurienes tas ir nācis. Nu, tā. Galvenais, lai mūsu vietējie dārziņi būtu skolas un bērnu dārzs galdos, Nevis mēs ievedam, nezinu, no kurienes. Tas ir svarīgākais. Nu, tas es uzskatu, ka tam jābūt ir. Mūsu saražotā produkcija šeit uz vietas ir, da jebkas, piens, arī pienam īstenībā, ne tikai dārziņiem. Vispār pārtikas produktiem vajadzētu samazināt šo te gaļai, nu, visam, ko mēs ražojam, jo tas ir mūsu saražotais. Lai arī sākotnēji protesta akcijas rīkotāja prasība neizpildīšanas gadījumā solīja ar lauksaimniecības tehniku pirmdien braukt uz Rīgu, tomēr piekdien biedrība zemnieku saime ziņoja, ka pirmdien tas vēl nenotiks. Tomēr tuvākās nedēļas, kad turpināsies sarunas ar valdības un ierēdniecības pārstāvjiem, būs izšķirošas, lai lemtu par lauksaimnieku nākamajiem soļiem. Salcgrības muzejā norit jaunas pastāvīgās ekspozīcijas lībiskā piederība iekārtošana. Tā nomaina iepriekšējo zutiņš murdā, kas muzejā bija apskatām vairāk nekā 10 gadus. Saņemot finansējumu no Valsts kultūra kapitāla fonda, arī novada pašvaldības un Eiropas jūrlietu un zivsaimniecības fonda, ekspozīcija jau ieguvusi konkrētas aprises. Parasti ekspozīcijā, protams, rāda novada muzejā, cečas parādīto vietējo vēsturi. Tas tā arī ir, mēs to arī darām. Bet vēl mēs to gribam parādīt saistībā arī ar lielo vēsturi, ja tā var teikt. Ja? Par to, ka mēs esam daļiņa no lielās vēstures. Tāpēc mēs arī šajā ekspozīcijā centīsimies iziet cauri visiem laikmetiem, uzsverot tos gan aiz vēsturi, tad tālāk uz Livonijas laikiem,
tālāk līdz Pārdaugavas hercogistē. Ja Kurzemē bija Kurzemes hercogists, tad mums te bija Pārdaugavas hercogists, tā sauktā poļu. Un tālāk līdz Zviedru laikiem, līdz Krievijas impērijai, un tad jau brīvvalsts ar Salacgrīvas dibināšanu, ar tādiem nu, vieglākajiem, krāšņākajiem 30. Gadiem, tad 40. Gadu vācu laikiem un nobeigsim ar padomu laikiem, tātad līdz atmodai. Ekspozīcijas dizaina koncepcijas autors ir keramiķis Salacgrīvas mākslas skolas direktors Imants Klīdzējs, kas savu ideju vispirms atainojas maketā. Tas darba process bija vienkārši, tas ir brīnišķīgs. Es vienkārši ar lielu aizraušanos arī to maketu taisīju, jo man vienkārši man patikās, ka es redzēju, ka tur viss tādī procesā iet un ko tur vajadzētu ietvert, un ka vajadzētu logus aizgleznot ciet, lai nekas no laicīgā neparādās, lai skatoties to vēsturi, tu esi pilnīgi abstrahējies no laika kā tāda. Un tikai izejot ārā no šīs muzeja, daļas ejot lejā pa kāpnēm, tu ieraugi tur dienas gaismu trepitelpā un tu pēkšņi atgriezies realitātē. Bet šis viss, tas periods, kas šeit būs iekšā, tas viņam ir ārpus laika un telpas. Viena no ekspozīcijas zāles sienām būs transformējama, to atverot abas muzeja zāles kļūs par vienotu telpu, kas noderēs rīkojot lielākus pasākumus. Savukārt stāstījums par padomju periodu ar starpsienu būs norobežots un pārējās ekspozīcijas. Un otra šīs sienas puse kalpos kā ekrāns, jo ar laiku iecerēts ieviest arī digitālus risinājumus. Mēs arī to ekspozīciju veidojām tā, ka pieņemsim no šīs puses, ja jūs skatītos, tad jūs redzētu, ka visas šīs planšetes, tāpat tās, kā tur jau telpā, viņas ir tā kā gleznas. Tie ir tikai krāsa laukumi, kas ir pieskaņot attiecīgi tam laikperiodam, kas tajā planšetē ir otrā pusē. Un ja jūs negribat lasīt tos tekstus un skatīties tos attēlus, tad jūs skatāties tikai uz šo telpu, neaizejot uz otru pusi, tikai kā gleznu izstādi, kā krāsa laukumu izstādi tajā vēsturiskajā periodā, kurā Salacgrīva ir izgājusi cauri. Ja jums ir kaut mazākā interese apskatīties, kas tajā planšetē ir otrā pusē, tad jūs paiesieties uz priekšu, aiziesiet garām un ieraudzīsiet, ka uz tām planšetēm otra puse ir informatīva bagāta aprakstīta. Lai vēsturē vieglāk būtu orientēties citu valstu apmeklētājiem, iecerēts uz šīm planšetēm atspoguļot arī pa faktam, kas attiecīgajā laika periodā noticis citur pasaulē. Vai tur ir Parīzes Dievmātes katedrāle pabeigta būvēt, ja? Vai tur ir kāds Romas pāvests ir akreditēts, vai tur ir vēl kaut kas cits noticis, tādas būtiskas lietas Eiropas un pasaules vēsturē, ko viņš noteikti, kas viņam būtu jāzina. Lai viņš var salīdzināt, ka viņš aizjot uz otru pusi apskatoties, viņš redz, kas tanī miestā, tajā zarnu miestā, tad te ir noticis tālu projām no Eiropas, tur tajos galīgajā ziemeļaustrumu tajā nostūrī. Nozīmīgs eksponāts jaunajā ekspozīcijā ir 13. Gadsimta lībiešu rotas bruņrupuču saktas fragments, kas savulaik atrasts pie Svētupes no jau vairāk nekā pirms 10 gadiem. Tā ir Vidzemes lībietes rota, daļa no rotu komplekta, un saucas viņa bruņurupuča sakta. Nu, varat iedomāties tādēļ, ka tā forma ir tā kā bruņurupucītim. Viņa ir pavisam neliela. Rotājums viņai ir tāds netik izteikts, kā varbūt tas kādreiz bija lielajās skandināvu bruņurupuča saktās, no kurām nāk arī šī. Iespaidojoties, tāpēc tam ir izveidojusies arī Vidzemes lībietēm. Izmantojot šo fragmentu, pagājušajā gadā tāpēc viens no jaunās ekspozīcijas centrālajiem eksponātiem. Mākslinieks Mārtiņš Tiltnieks izgatavoja kopiju pilnam komplektam ar važturiem un ar važiņām. Mazliet pastāstīšu arī par to semantisko nozīmi, ko nozīmē visas šīs detaļas. Ja bruņurupuča saktas tās tā kā satura arī tērpu, tad kā šīs važiņas, kas nosedz sievietes krūtis un arī vēderu, tad tas ir ar domu, lai aizsargātu sievieti, kura ir gaidībās, kad viņas klēpija aug bērniņš, lai šīs važiņas, šī rota aizsargātu gan bērnu, gan māti. Arī savu nosaukumu jaunā ekspozīcija ieguvusi tieši pateicoties šim muzeja krājumu lielākajam dārgumam. Pirmais nosaukums mums bija iecerēts vienkāršāks, kā dzīve pie Salacas un jūras. Bet tieši pateicoties bruņurupuča saktai, mēs sapratām,
ka šī lībiskā piederība ir tā, kuru mēs gribam uzsvērt, kuru mēs gribam meklēt, kuru nevienmēr ir tieši saskatāma, bet tomēr viņa ir klātesoša. Valsts kultūra kapitāla fonds atbalstīja arī vēl vienu ekspozīcijas eksponātu izgatavošanu Salacgrīvas vēsturiskā centra maketu no keramikas. Tā autors Simons Klīdzējs stāsta, ka darba procesā bija jāpēt arī vēsture. Salacgrīvas pils ir pieminēta tikai 15. Gadsimta otrajā pusē, 479. Gadā. Jā. Pirmo reizi rakstos minēt, ka ir pils. Nu, un tad vēl šķetinot tālāk pa drumstaliņai, cik nu kādā literatūrā avotā kaut kur bija atrodams, kā tas varētu būt, tad mēs secinājām, ka tā pils, tas pamats vēl tur par laimi ir nolasāms, tie stūri, līdz ar to mēs varējām to pamata dimensiju izmērīt kā tādu. Nu, un tad pēc tādas laikmeta, tā laikmeta uzbūves principiem es mēģināju to pili arī rekonstruēt. Es arī viņu sāku pa vienam akmenītim tur būvēt, lipināt vienu pie otra, un mēģināt to formu būvēt uz augšu tādā dimensijā, kā līdzīgi kā ir bīstais Ventspils pilī, līdz es viņu aizbūvēju līdz tai vietai, kur literatūrā parādās vēl tas, kāds viņš ir bijis. Ja? Tik tālu ir faktoloģiski pierādīts. Šis, ko es tagad noņēmu nost, tā ir mana interpretācija, vai tad pils stornis varēja būt bez jumta? Nu, taču nevarēja, vai ne? Nu, tad man atlika tikai viņu uzbūvēt līdz galam. Maketu vēl papildinās kuģu figūras, un šī gada lielākais uzdevums ir informatīvo stendu noformēšana. Muzejs ir atvērts apmeklējumiem un visu, kas jau tapis, ir iespējams apskatīt. Tāpat līdz pat aprīlim muzeja izstāžu zālē ik viens aicināts apmeklēt Salacgrīvas mākslas skolas pagājušā izlaiduma 9 absolventu diplomdarbu izstādi. Jaunie mākslinieki ir bijuši patiešām radoši pētot un savos mākslas darbos ļoti meistarīgi attālojot dažādas tēmas. Šis bija 5. Gads, kad Olimpiskā centra Limbaža rīkoto basketbola čempionātu papildināja zvaigžņu spēli, kas norisinājās Limbaža vidusskolas sporta zālē. Čempionātā šosezon piedalās 11 komandas un līdzīgi kā citkārt arī šoreiz zvaigžņu spēlē piedalījās pa 2 basketbolistiem no katras komandas, kas pēc nejaušības principa tika iedalīti baltajā vai zaļajā komandā. Cits gads mums bija tā, ka tie spēlētāji tika iebalsoti. Šogad mainījām to principu, kas paši, kas gribēja pieteikties no komandas, no katras komandas 2 spēlētāji varēja nākt un piedalīties, un tā mēs pēc izlases principiņas sadalījām 2 komandās, un tā spēle arī notiek. Zvaigžņu spēle čempionāta rezultātu nekād neietekmē, to rīko kā izklēdējošu pasākumu ar priekšnesumiem un veiklības sacensībām gan spēlētājiem, gan līdzjutējiem. Starplaikos tāpat uz brīdi apturot spēli katras ceturtdaļas vidū. Ja es daru tā, lai viņš iemet grozā, un tev jādara, ja es daru tā, lai viņš iemet grozā, bet tu nevari viņam pieskarties. Spēles laikā noskaidrojās arī precīzākais metienu izpildītājs no centra, tāpat arī šīs sezonas labākais 3 punktu metienu izpildītājs. Protams, arī šajā spēlē zaudēt negribēja neviens, tāpēc arī sportiskā gara neiztrūka un kā baltā tā zaļā komanda cīnījās kārtīgi. Turklāt gluži vai kā papildus šo elements bija pašas spēles beigas, kad uzvarētājs noskaidrojās tikai pēdējās sekundēs. Ar 2 punktu pārsvaru uzvarot baltajai komandai. Emocijas tiešām neizsakams. Visi Limbažu komandas pārstāvi ieradušies, kārtīgi spēli uzspēlējuši. Nu tiešām tā jauka, visi kopisti spēlēja. Tak jau, ka šī spēle jau nu, tā īsti neko neizšķir, vai ne? Bet nu, gribējās droši vien tāpat uzvarēt. Tieši tā neizsaka, bet mēs spēlējam priekam tajā sirdslietē. Tā mūsējā tā sirdslieta, un tāpēc mēs arī ar prieku ierodamies un spēlējam. Tā kārtīgi. Ļoti izdevies pasākums. Dāvis un Ocei Limbaži labi
noorganizējuši interesanti un jā. Nekur Vadims. Dien. Kā patik? Jā, ļoti forši, tiešām liels prieks atrasties šeit un emocijas bija pilna zāle. Patīkam, ka skatītāji nāc skatīties un bija ļoti forši. Jā, tik līdz pēdējai sekundēji nevarēja zināt, kurš uzvarēs. Nu jā, izlīd viņa bišķi. Nē, nu, bet nu tā jau vajag, tā forši. Forši, ka nāc tā. Jā, mazliet uz pēdējām. Anno! Uz pēdējām minūtēm mazliet uzkarinājām intrigu. Un es domāju, ka skatītājiem vēl vairāk patika izbaudīt spēli. Jā, es laiku bija tā, ka punkts punktā kāds pierāk tuvāk, kāds bišķiņ atraujās, bet nu beigās jau jā, tā vienmēr ir, ka tu... Jā, tā spēle jau īsti neko neizšķir, vai ne, bet tāpat gribās uzvarēt. Rūktu viņš ir, ka zaudējis, nemelošu, man jau vienmēr gribās uzvarēt, viņš jau priecīgs tagad mums. Tā kaut kā. Nu, es domāju, ka spēles beigās pēdējās minūtēs ir jāieslēdz vairāk raksturs jau. Kuram ir iekšā, kurš grib vairāk uzvarēt. Nav svarīgi kāds pasākums. Spēles braiga, super. Tieši tādi, kā vajadzīja skatītājiem. Nu, es jau teicu, mans mērķis, lai skatītājiem forši, lai skatītājiem interesanti. Tāpēc arī tur dažādi konkursiņi, gan spēlētājiem, gan skatītājiem. Nu, tā, lai visi aiziet mājās ar pozitīvu prātu, ar smaidu uz sejas un visiem prieks. Nu jā, rezultāts burtiski pēdējās sekundēs izšķīrās. Jā, rezultāts pēdējās sekundēs, kas ir īpašs foršs padara šo te spēli. Tā kā liels prieks, ka tā sanāca. Basketbola čempionāts sākas novembrī un fināla spēle notiek aprīļa beigās. Lielākā daļa, 8 komandas ir no Limbežiem, tāpat ir arī 3 komandas no Salacgrīvas un pa vienai no Cēsīm, Ledurkas un Raganas. Mūsu čempionāts, ar to mēs arī lepojamies, ka mūsu čempionāts ir viens no plašākajiem tādā ziņā, ka mums ir visā Latvijā noteikti šie amatieru čempionāti, bet cik es esmu skatījies, tad mūsu čempionātā ir viens no vislielākajiem komandas skaitiem. Ja mēs neskaitam Rīgu, kur ir, protams, tā ir cita pasaule, bet citās vietās, kur notiek šie novada pilsētu čempionāti, tad manuprāt, ka mums ir viens no lielākajiem komandas skaitiem. Zvaigžņu spēles norise ar balvām atbalstīja Olimpiskais centrs Limbaži, novada pašvaldība, arī veikals Sporta Bode. Prieks jūs redzēt kultūras satelpā. 12. februārī 7. vakarā Alojas uzņēmēja darbības atbalsta centrā Bibliotēkā sala tiks izrādīta režisoras Elzas Gaujas filma Paskarte no Romas. No 12. līdz 16. februārim Limbažu galvenajā bibliotēkā aklais randiņš ar grāmatu. Iespēja sevi pārsteigt, izvēloties grāmatu, to neredzot. Savukārt 14. februārī aklais randiņš ar grāmatu Skultes bibliotēkā. 14. februārī 7. vakarā Igatas pilī Valentīna dienas mūzikas vakars kopā ar Vitāliju Bogdanoviču. Staicelas pamatskolas skolēnu pārvalda aicina uz popielu Staicelas kultūras namā 14. februārī. Pasākuma laikā tiks noskaidrot arī Miss un Misters 2024. Sākums vienos. Bērnu vakars 14. februārī Puikules sabiedriskā centra zālē Valentīna dienas tematikā. Vakars sāksies 6. vakarā ar radošām darbnīcām, disenītēm, našķošanos un spēlēm. Limbaža kultūras namā 16. februārī 6. vakarā komēdijas un izklaides vakars. Tikai dāmas kopā ar Baibu Sipenieci Gavari, humora pilnos izklaidējošos stāstos un improvizācijas teātrī. Aicināti arī kungi. Ozolmuižas sporta kompleksā 17. februārī 10. no rīta Zolītes turnīrs. 18. februārī sporta un kultūras centrā Vidriži atsāksies Zolītes sezona, sākums 2011. Limbažu bērnu un jauniešu centrā 17. februārī 2007. vakarā atkal satikšanās koncerts Kā te vieta. 17. februārī Limbažu teātra mājā 2004. vakarā viesosies Rujienas amatieru teātris Vitrāža ar pieaugušajiem adresētu skaudru stāstu par dzīvi plosošām kaislībām. 17. februārī Salacgrīvas kultūras namā 2004. viesosies Umurgas kultūras nama amatieru teātris Kronis visam ar izrādi Cerību ēnā pēc Rudolfa Blaumaņa noveles Nāves ēnā motīviem. Aicinu jūs uz sarunu 15. februārī 6. vakarā Limbažu novada pašvaldības administratīvās ēkas lielajā zālē par novada pašvaldības iespējām tai deleģēto izglītības pakalpojumu nodrošināšanā. Ar šo un citu aktuālo informāciju jūs varat iepazīties Limbažu novada mājaslapā vai visit limbažu.lv. Lai jums veiksmīga nedēļa, uz tikšanos!